Zantes pamatskolā mācās 122 skolēni un strādā 20 skolotāji. Tukuma trešajā pamatskolā ar 271 bērnu strādā 35 skolotāji. Aptaujātie pedagogi pārsvarā ir pret vasaras brīvlaika krasu samazināšanu. Par 48 atvaļinājumu dienām skolotājiem. Tā ir vienīgā motivācija skolotājiem strādāt skolā. Ja noņem šo te nost, tad pedagogi kļūs vēl mazāk, jo pie tām algām, ja, mums ir tikai šis te vienīgais bonus. Liederīgi būtu, ja tas būtu marta brīvlaiku pagarināt uz divām nedēļām, ņemot vērā šo saslimšanu un ilgstošos kavējumus. Cik mēs arī ar kolēģiem runājām, divas nedēļas, ko pieliktu martā klāt, nu, un tad attiecīgi mēs būtu gatavi sākt augustā. Savukārt skolāni norāda, ka vasaras brīvlaika saīsināšana atņemtu iespēju piepelnīties un arī atpūsties. Slikti, jo nebūtu tik daudz laika pavadīt ar ģimeni kopā un ar draugiem. Nevarētu pastrādāt arī. Baigi jau nebūtu labi, jo citi brauc uz pasākumiem, visur ceļo. Un tad tas jau gan arī jau mēnesi aiziet, un tad ģimeni pavadīt, un tad laiks sev vēl paliek maz. Garie vasaras mēneši raizes sagādā vecākiem, tāpēc ideja par brīvdienu saīsināšanu nesot slikta, taču vēl lielāku uzmanību būtu jāpievērš starpsemestru brīvlaikiem. Domāju, ka kvalitāte zūd tieši šajos rudens un ziemas brīvlaikos, kas tā kā izrauj bērnu no iesāktā ritma. Redzot to slodzi, to straujo tempu, to mācību vielu, kas mūsu bērnam 1., 2., 3. klasī, 4., tik strauji ir jāapgūst. Organizācijā mamām un tētiem atzīst, ka izmaiņas ir nepieciešamas, taču nedrīkst to darīt nepārdomāti. Nedrīkst tā mehāniski. Tagad mēs pagarināsim mācību gadu, saīsināsim vasaras brīvlaiku, pielksim vēl tur tādām un tādām brīvlaikiem klāt kaut ko. Nu, tā noteikti nē. Izglītības un zinātnes ministrija atzīst, ka diskusijas par notiek vairākus gadus. Tomēr šobrīd veikt izmaiņas neplāno, bet tālākā nākotnē gan šis temats varētu kļūt aktuāls. Ja nozarē un sabiedrībā kopumā būtu vienošanās noteikti kādā vidējā termiņā, ja šādiem lēmumiem iespējams ir nonākt. Un ja mēs pārstruktūrētu gadu, tad varbūt mācību dienā darba intensitāte mazinātos. Šobrīd iniciatīvu par skolēnu vasaras brīvlaika saīsināšanu un starpsemestru brīvlaika pagarināšanu ieguvis atbalstu no 986 iedzīvotājiem. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.